Re, viss ēters ir te! Un jā, pieminekļu nojaukšanai Rīgā līdz seko arī Krievijā. Kremlis iepriekš ir piedraudējis, ka nojaukšanai būs sekas. Lai uzzinātu, kāda ir Krievijas reakcija, esam sazinājušies ar kolēģinu Strazdiņu, kura aizvien atrodas Ukrainā, Kijevā. Sveika, Inna, vai un kādas ir bijušas Krievijas jaunākās reakcijas pēc šīs dienas notikumiem Latvijā? Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Jā, nu dienu Krievija, protams, ir reaģējusi. Šobrīd zināms, ka Krievijas izmeklēšanas komiteja ir ierosinājusi kriminālu lietu par pieminekļu nojaukšanu. Un, protams, asi reaģējusi arī Krievijas ārlietu ministrija. Krievijas ārlietu ministrijas mājaslapā un arī šis paziņojums ir publicēts arī Krievijas vēstniecības mājaslapā Latvijā. Tur ir teikts, ka Latvijas vara savā rusofobiskajā deksmē turpina to cīnītāju. Svētās piemiņas iznīcināšana, kuri ir krituši par Eiropas tautu neatkarību un brīvību no fašistu jūga. Un minēts, ka šāda rīcība vērš Baltijas valstis neonacismu virzienā un ka Rīgai būs par to jāatbild un ka šāda rīcība ved uz abu valstu, proti abu pušu, Krievijas un Latvijas attiecību vēl tālāku degradāciju. Krievijas ārlietu ministrijas presesekretāre Marina Zahārova ir arī izteikusies. Marina Zahārova ir izteikusies arī Krievijas medijos, un tur arī viņa sacījusi, ka ar šādu rīcību tiek šķelta Latvijas sabiedrība, ka Latvijas varas iestādes jau tāpat neapstāsies, jo to mērķis ir iznīcināt šo pieminekli, un ka līdzīgas darbības gaidāmas arī citās Austrumeiropas un Ziemeļeiropas valstīs, kur jau esot pārrakstītas vēstures grāmatas, tā sacīja Marija Zahārova. Krievijas medijiem notikušo ir nosodījusi arī Krievijas vēstniecība. Latvijā tā ir nosodījusi notu Latvijas ārlietu ministrijai. Arī sakot, ka šis ved uz sabiedrības šķelšanu gan īstermiņā, gan ilgtermiņā. Un arī tā ir pieprasījusi starptautisku pieminekļu ekspertu slēdzienu par šo notikumu. Un izteikušies ir arī atsevišķi Krievijas politiķi, atteic, ka nedaudz, bet ir, piemēram, izteicies Socialistiskās partijas Taisnīgā Krievija vadītājs Sergejs Mironovs. Tā ir partija, kurai nav ļoti liels deputātu skaits Krievijas domē 40 vietas, no vairāk nekā 400, un viņš ir sacījis, ka Latvijas valdībai būs obligāti jāatbild par šo rīcību un ka tas ir milzīgs kauns Latvijas tautai, un ir sacījis, ka Latviju var šajā ziņā piemeklēt Ukrainas liktenis, bet jāteic, ka šis vēstījums bija pausts Twitter kontā un pēc tam bija sekojuši ļoti daudz tādu, nu, teiksim, pretreakciju, kritisku atbilžu šim Mironova rakstītajam. Nu, tik tālu ziņas no par to, ko ziņo Krievijas mediji, bet nu jāteic, ka iespējams, ka sekos vēl vairāk reakciju, jo tas ir tikai sākums, tas ir šodienas notikums, un iespējams, ka rīt gaidīsim vēl kādas citas reakcijas. Kolēģi? Pavisam īsi iejaucoties ar jautājumu, nu, faktiski jau mēs varam sacīt, ka šī reakcija ir tāda, par kuru iepriekš arī ir norādījuši eksperti, jau iezīmējot, kāda tad varētu būt šie vēstījumi, kādā veidā šo situāciju savu vēlamā virzienā centīsies Krievijas vai sabiedrībai pavērst. Tieši tā, un arī šī, teiksim, arī ārlietu ministrijai jau šīs notas ir bijušas iepriekš, tā kā tas nav nekas jauns faktiski, mēs jau to arī gaidījām. Un, protams, ka Krievijas vāra to izmantos pēc iespējas vairāk, lai uzrunātu savu sabiedrību un uzrunātu arī tātad Latvijā dzīvojušos Krievus un mēģinās to izmantot, cik vien varēs savā narratīvā, lai noskaņot cilvēkus un patiesībā šķeltu cilvēkus. Un vēl es gribētu pieminēt arī, es paskatījos, ko raksta Rietumu presa par šodienas notikumiem Rīgā, un jāteic, ka tādā, nu, sausu ziņu formātā nav nekādas īpašas dziļas analīzes, vairāk tikai par notikumu, ka tas ir noticis bez tāda, teiksim, emocionāla piesitiena. Jā, paldies, Inna, tāda arī, kā mums, protams, zināms, no Sarmuļa ziņojuša panorāma, tad šajā laikā, šajos mēnešos, nedēļās pieminekļu demontāža notiek ne tikai Latvijā, bet arī pārējās Baltijas valstīs, un šī retorika tiešām nav bijis retums arī daudzos ziņu virsrakstos.